Izmantojot esošo ISOBUS standartu, uz traktora tiek izvietots sensoru tīkls, kas saņem informāciju par traktora stāvokli un no lauksaimniecības tehnikas instrumentiem. Uz tiem novietotie sensori mēra augsnes mitrumu, zemē nogādāto un instrumentu tilpnēs esošo ūdens un ķimikāliju daudzumu. Sensors sniedz datus arī par pašu instrumentu darbības režīmu. Iegūtā informācija tiek nogādāta uz centrālo mezglu, kas parasti atrodas traktora kabīnē. Centrālajam mezglam var piekļūt gan lokāli, gan arī izmantojot bezvadu sakarus. Sensoru tīklus var arī izmantot, lai ātri un reālajā laikā iegūtu datus par augsni tehnikai braucot pa lauku. Tāpat tie ļauj uzraudzīt lielas lauku platības ar bezpilotu lidaparātiem. Ja sensors, kur darbojas autonomi, izvieto uz lauka, attālināti var saņemt informāciju par bīstamām situācijām, piemēram, ugunsgrēku un sniega lavīnu. Turklāt, ja kāds no sensoriem nespēja veikt savas funkcijas, pārējie izveidos jaunu tīklu savā starpā un turpinās darbu. Līdz ar 2014. gadu uzsākts ICT Agri 2 projekts, kas turpināsies līdz pat 2016. gadam. Lai sekotu līdzi bišu saimes aktivitātei stropā virs pēru un medus telpas rāmīšiem novieto temperatūras sensoru. Tas kopā ar citiem stropu sensoriem ir saslēgts vienvadu temperatūras mērīšanas sistēmā, kas iegūst datus un pārsūta tos uz datubāzes serveri. Izstrādātā tīmekļa aplikācija sniedz iespēju piekļūt informācijai no jebkuras vietas, kur ir interneta pieslēgums. Zinātnieki pēta arī bišu saimu ziemināšanu īpaši pielāgotā ziemotavā. 6x4 metru lielajā ēkā var ziemināt pat līdz 100 saimēm, ja stropi atrodas viens virs otra. Ēkas galvenā funkcija ir nodrošināt stabilus mikroklimata parametrus. Visu ziemošanas laiku no decembra sākuma līdz marta vidum ziemotavā tiek nodrošināta tumsa un pastāvīga temperatūra no 5 līdz 8 grādiem. Pētījuma gaitā konstatēts, ka strauji temperatūras kritums bišu saimē var liecināt par saimes bojāēju, bet temperatūras pieaugums un ilgstoša paaugstināšanās norāda uz aktīvu parošanu. Savukārt, ja paaugstina temperatūru pašā ziemotavā, tiek veicināta aktīvu paru audzēšanas uzsākšana saimēs. Pazeminot temperatūru, tā tiek kavēta.